Liepājas autoostā uz piketu šodien pulcējās vairāki desmiti neapmierinātu šoferu. Viņi pieprasa noteikt apmaksu par laiku, kas tiek pavadīts gatavojoties reisiem, paaugstināt amatalgas likmi līdz 7 € stundā, nodrošināt taisnīgus, drošus un veselībai nekaitīgus darba apstākļus. Tikmēr šoferu darba devēja akcijas sabiedrības Liepājas autobusu parks vadība piketu sauc par arotbiedrības pašreklāmu un turpina TV Kurzeme. Akcijas sabiedrības Liepājas autobusu parka šoferis sūdzas par darba apstākļiem, jo strādā garas maiņas līdz pat 16 stundām dienā, un atalgojums viņuprāt ir nesamērīgi zems – ap 600 € uz rokas. Darbiniekiem ir pienākums ne tikai droši pārvadāt pasažierus, bet būt atbildīgam par autobusu tehnisko un vizuālo stāvokli, kas prasa ilgu darba gatavības laiku, ko šobrīd praktiski neapmaksā. Piketā sanākušie šoferi un viņa ģimenes locekļi asās diskusijās ar vadību izteica savu neapmierinātību. Kāpēc jūs te viens to nesaņemat? 1100 €, kolēģi! Arotbiedrības pārstāvs min, ka esošās problēmas jau no 2016. Gada cenšas risināt ar vadību mierīgā ceļā, tomēr bez panākumiem. Ar piketu cer pievērst ne tikai administrācijas, bet arī sabiedrības uzmanību uz šoferu smagajiem darba apstākļiem. Nereti tiek saņemts sūdzības no pasažieriem par šoferu pārkāpumiem, uz ko darbinieku pārstāvs norāda, ka tas esot pārgurumu dēļ. Problēma esot tajā, ka autobusu parka vadība šīs sūdzības neizvērtē pietiekamā apmērā, bet nekavējoties soda autobusu vadītāju. Mūsu prasības ir palielināt garantēto darba algu, ja? Noteikt precīzi autobusu vadītāju darba laika sākuma beigas, samaksāt atsevišķiem darbiniekiem, kuriem atbilstoši līgumam ir sumētais normālais darba laiks, dīkstāvis lietas, kas nav iepriekšējā periodā samaksātas. Mēs prasam arī paredzēt darba gatavības laika apmaksu. Liepājas autobusu parka administrācija šīs prasības uzskata par nereālām, un šis pikets esot tikai arotbiedrības pašreklāma, kā min vadība. Šī gada sākumā tika veikts izmaiņas darba līgumos, panāktas vienošanās un par 6% paaugstināts darba algas. Noslēgtais koplīgums ir saistošs visām pusēm, un tā darbības laikā ir jāturs no agresīvām darbībām, kas šobrīd pēc vadības domām tiek pārkāptas. Nav nekāda pamata mums reaģēt uz demagoģiju, kā jūs redzat, šīs te prasības izskanēja 7 € stundā, kas ir nesamērīga prasība un cilvēks muļķo. Tāpat tās provokatīvu paziņojumu par 2,50 € stundā, šie cilvēki nesaņem 2,50 € stundā. Autobusu vadītāji un arotbiedrība norāda, ja netiks izpildīts viņa prasības un situācija neuzlabosies, pastāv iespēja, ka tiks rīkot streiki. Monts Kuj, Aigars Breč, TV Kurzeme.